5, 4, 3, 2, 1. Starts! Atbalsti, ovācijas! Atbalstam daudzos skrējus, atbalstam novēlumu panākumus, kādam savu. Kādam skatiem par finišiem, kādam par labākam par to, kas sev Latvijas. Kādam savs personiskais rekords, kādam varbūt Latvijas rekords. Lai jums visiem rekords, vēlēt bez savādājiem. Pilsēta, kur skrien šodien, tā ir Liepāja un prieks redzēt tik daudz dalībniekus. Patīkam redzēt to, ka katru gadu mēs paliekam vien vairāk un kuplāks skaits. Gan 5 km, gan 10 km, gan 21 ir tikai skaita pieaugums gan dalībniekos, gan ātrumā. Prieks redzēt to, ka Latvijas labākie skrējēji ir izvēlējušies arī skriet Liepājā, gan jau uzvarētājs. Valērija Žunrovičs un arī Dacelīna un savukārt prieks, kad Liepājniece arī guvus traumu un nesmādē pasākumu. Poļiņa Zārova pasniedz medaļas un tas ir prieks, ka cilvēki var redzēt to, ka tas pasākums nav tikai domāts sportistiem, ir domāts arī ģimenēm un piedalās gan sporta klubi, gan dalībnieki no darba kolektīviem un skolām un ģimenēm, tāpēc tas ir prieks redzēt man kā organizatoram to. Par to, ka pilsētai svētki noteikti šie ir, un mēs esam priecīgi, kad ir visi simtu un cik brīvprātīgi ir palīdzējuši un radījuši tos svētkus, un dalībnieki vienkārši to var izbaudīt. Gribētu novēlēt dalībniekiem tā turpināt un redzēt viņus arī nākamgad tepatās. Liepājas trešais pusmaratons. Arts Lagzdiņš piedalījās trešo gadu. Man ir, jāsaka, tā liels prieks, kad pašam izdevās. Un liels prieks redzēt Liepājā tik daudz skriešanas entuziastus. Un vēl lielāks prieks redzēt šajo entuziastu pulkā pašu liepājniekus. Jo šis pasākuma ideja un šī pasākuma tapšana ir tieši liepājniekiem, lai arī liepājnieki arvien vairāk un vairāk pievērstos veselīgam dzīvesveidam. Un vienam no elementārākajiem veselīgas dzīvesveids, jāsaka, tā uzturēšanai, tā ir skriešana. Un jānovēl noteikti labi rezultāti un neapstāties pie sasniegtā, jo es esmu vairāk kā pārliecināts, ka pusmaratoni un skriešanas kustība Liepājā tikai augs augumā. Un noteikti arī dažādas citas veselīgas dzīvesveida aktivitātes, tāpēc, jo kustīgāka pilsētā ir iedzīvotāji, jāsaka tā, masa, jo noteikti arī pati pilsēta ir veselīgāka un priecīgāka, tāpēc novēlu visiem veiciet kādas fiziskās aktivitātes, kas jums patīk, un noteikti jutīsieties jo dienas jo labāk, un tā arī turiet. Šodien liels prieks Liepājas pilsētā redzēt tik ļoti daudz fiziski aktīvus cilvēkus. Šodien arī iepriecināja ar to, ka aizvien vairāk piedalās liepājnieki. Ja kopējais skrējais skaits ir vairāk kā 1200, tad es ticu un ceru, ka nākošajā gadā liepājnieki būs vēl vairāk. Un man būs tas prieks un gods skriet kopā un nojaut kopā ar liepājniekiem.